patiesībā es esmu laimīgs cilvēks. Jo, manuprāt, cilvēkam dzīvē ir kaut kādas lietas, kas ir ļoti svarīgas. Nu, vieta, kur viņš dzīvo, viņa dzimtā zeme, viņa ģimene un viņa darba vieta. Un es gribu teikt, ka es esmu laimīga, jo man ir divas no šīm lietām. Man ir mana Latvija, man ir ģimene. Un trešā lieta, man ir lielisks komanda, ar kuru es strādāju kopā ikdienā. Radoša, uz rezultātu vērsta. Un man jāsaka, ka cilvēki ir profesionāļi un nemitīgi gatavi sevi attīstīt. Tas sākās 92. Gada beigās, 93. Nodibinājām. Periods, kad sākumā tā kā viens pats, tad jau te Latvijā nevienam pat sapņos nerādījās, ka šādas mašīnas varētu nopirkt. Naudas bija, tās svērtība attiecības bija tādas, ka ceļa mašīna varbūt varētu nopelnīt 100 gados. Kaut kā mums bija tas redzējums, ka drīz tam visam jānāk ir un nekur jau mēs nepaliksim. Kaut kā laicīgi ielecam tajā vilcienā. Pirmajā vagonā, ne pēdējā. Šogad arī gadēja Amazonas lauku svēt. Kas un kā? Kas mums sagaida? Nu jā, mēs arī domājam par to, lai atbraucot klientiem pie mums, nekļūtu garlaicīgi un lai katru gadu kaut kas būtu tāds, ar kaut ko, lai mēs pārsteigtu. Nu un šogad, ar ko mēs atšķirstamies šogad? Šogad mēs atšķirsimies ar to, ka mēs sadarbībā ar diviem uzņēmumiem šos svētkus organizēsim. Un proti tas ir tie uzņēmumi Agricom, tātad uzņēmums, kurš piedāvā lauksaimniekiem N-sensors un ar visiem zināmo ķīmijas firmu Bayer. Un kādēļ? Kādēļ ar viņiem? Tādēļ, ka mums ir arī sadarbība pašiem zemnieku saimniecībā. Mēs gribam parādīt saviem klientiem, kāds ir rezultāts, apstrādājot ar mūsu piedāvātajām tehnikām konkrētas kultūras. Un lai šis ieskats būtu pilnīgāks un ne tikai mēs redzētu tehnoloģijas, ar kurām strādām, bet arī mēs varētu pirējais apskatīties arī dažādas preparātus, kuras pielieto pie šīm kultūrām. Un tādēļ šī sadarbība ar uzņēmumu Bayer. Tas, ko mūsuprāt piedāvā uzņēmums Agricom, tātad N-sensori, tā ir tāda lieta, tā ir Latvijas nākotne. Un tas ir solis ne tikai uz modernu lauksaimniecību. Teikt, vēl viens solis uz modernu lauksaimniecību, bet tas ir arī solis ļoti nopietni, solis pretī ekonomiskai, efektīvai saimniekošanai. Protams, ir jāiegulda, lai nākotnē vairāk kārt tas atnāktu atpakaļ. Par godu Amazonas lauku dienām esam nākuši klājā ar jaunu lietu, kas ir lauku izmēģinājumi. Tālāk mums ir labs un pieredzējis partners Bayer. Ko mēs šogad varēsim redzēt? Nu, šis ir mūsu pirmais gads kopējā sadarbība ar zemnieku saimniecību uz Upeskaldiem un ar Jāni. Un mūsu izmēģinājumi ir pirmā reize, kad mēs dažādās šķirnēs ieliekam dažādus savus produktus. Pirmkārt ir apakšā mūsu jaunais herbicīds komplets un plus vēl ir mūsu fungicīdi salikti. Katrā šķirnītē kaut kas savs un to mēs visu skaisti varēsim apskatīt lauku dienās. Un šobrīd mēs varam izvērtēt, kas ir noticies jau. Vasaras rapsi, jā, Bayers šogad ir jaunums tas, ka mums ir sēklas, beidzot nākuši arī klāt mūsu klāstā un parādīsim savus jaunās vasaras rapšā
šķirnītes, kuras būs skaisti sasētas, varēsim apskatīties, kā kur aug un kā kur izskatās ražu, vērtēsim gan rudenī, tie būs mūsu izmēģinājumi jau. Nu, un plus vēl ziemas rapsi, jā, ir mūsu jaunais fungicīts Propulse, kurš nākamgad būs pārdošanā jau ar savām izcilajām īpašībām, to mēs arī redzēsim jau uz lauka. Un kartupeļi mums taču vēl ir. Kartupeļos ir mūsu herbicīts un būs arī mūsu fungicīdi, bet par fungicīdu ietekmi to mēs šobrīd, protams, ka neredzēsim, tas viss nāks vēl tikai nākotnē. 5. jūlijā var gaidīt tevi un tavu komandu, lai jā. Pārējiem klientiem rādīt un stāstīt pozitīvās ietekmes, kas ir redzamas Latvijas laukos un konkrētāk šeit Padurē, kas ir izdarīts. Noteikti, un esmu ļoti priecīga par šo Kurzemes projektu, kurā gan piedalīsies no visas Latvijas lielie zemnieki, un kuriem būs iespēja paskatīties, cik labi produkti ir Bajeram, un kā arī strādā viņu skaisti Kurzemē, un viss notiekās. Šogad mums ir country stils.